Jā, mīļie draugi, ar šo vakaru mēs tā, kā jūs daudz to varbūt esat dzirdējuši un kā es pagājušajā reizē to mazliet pieminēju, iesāksim vienu tādu lekciju, ja tā drīkst teikt, vai meditācijas vakaru ciklu zem lielā virsraksta attiecību robežas, kas ir viena, kā mēs šovakar arī runāsim, ļoti interesanta, ļoti dziļa tēma. Un mēs darīsim to tādā veidā, ka mazliet pat pamainīsim mūsu ierasto formātu, proti katrā no šiem vakariem mēs kādas 45 minūtes veltīsim tēmai, un attiecīgi tad mums ir kādas 15-20 minūtes, kurā mēs varam paklusēt un nodoties meditācijai, lūkšanai, un savukārt pēc meditācijas, kam jāskrien un jādodās uz saviem transportiem, protams, jūs to darat, bet savukārt, kam ir iespēja un vēlēšanās, jūs tad esat aicināti palikt uz jautājumu daļu. Tātad mēs jautājumus nevis liksim pirms meditācijas, bet drīzāk pēc tam, lai mēs varētu mazliet vairāk arī laika tam visam veltīt un to labāk sakārtot. Un es šobrīd vēl strādāju pie tā, lai es saprastu, cik daudz precīzi šos vakars mēs veltīsim šai tēmai, mazliet skatīsimies, kā mums iet, cik tālu mēs tiekam un kas mums, kam varbūt ir kaut kādi īpaši akcenti vēl jāuzliek. Bet šodien tātad vispārīgs ievads par to, par ko tad ir stāsts, kāpēc tas ir svarīgs stāsts un ko mēs līdz ar to tālāk darīsim. Un es sākušu ar tādu ļoti triviālu apgalvojumu, ka mēs visi kā cilvēki, manuprāt, gribam būt laimīgi, vai ne? Ja te būtu kāds, kurš negrib būt laimīgs, tad viņam vajadzētu pieteikties, un tad mēs varētu tā parunāt, kāpēc un kā. Mēs gribam būt laimīgi. Un mēs meklējam šo laimi bieži vien ar visiem iespējamiem līdzekļiem. Cilvēki iegulda ļoti daudz tajā, bet tie rezultāti bieži vien neliekas iepriecinoši. Un tas jautājums ir, kāpēc, un ko mēs varam ar to iesākt, un ko mēs varam ar to darīt. Un šajās lekcijās es mēģināšu no savas puses pasvītrot vienu tematu, dažus principus. Un mēs sāksim ar tādām teoretiskām lietām un pāriesim pie daudz praktiskākām, konkrētākām. Principus, ko es no savas prakses un no savas arī dzīves ļoti skaidri atpazīstu kā ļoti svarīgus principus, kurus mums ir jāievēro mūsu attiecībās ar cilvēkiem, ar pasauli kopumā, lai mēs padarītu iespējamu situāciju, kur vienā brīdī mēs sakam, mēs esam apmierināti ar savu dzīvi, mēs patiešām varam sacīt, mēs esam laimīgi. Jo es šeit lietoju šo vārdu laimīgs, nevis tajā, nu, tādā īslaicīgu sajūtu nozīmē, vai ne, nu, ka es tā uz mirkli sajūtos laimīgs par spīti tam, ka visumā esmu depresīvs un nomākts, bet laime drīzākā vārds, kas raksturo manu tādu vērtējumu par manu dzīvi, kā tāds pašvērtējums, iekšēja piepildījuma, mīlestības ņemšanas, mīlestības došanas sajūta. Laime kā tāds kopējs novērtējums, ka mana dzīve ir laba, ka man ir patīkama, man ir prieks, ka es dzīvoju, man ir prieks šajā pasaulē būt. Un es gribu sacīt tā, draugi, ka tas, ko es jums stāstīšu šeit, negarantēs to, ka jūs esat laimīgi. Ja kāds ir atnācis ar tādu domu, ka beidzot es zināšu visas atbildes, tad šeit būs bišķi pamaz priekš tā. Jo laime ir saistīta ar ļoti daudzām lietām, ar to, kā mēs vispār izvēlamies savu dzīvi dzīvot un daudzām tēmām. Bet es jums varu pateikt vienu lietu. Ja jūs nepievēršat uzmanību vai ja mēs katrs nepievēršam uzmanību tām tēmām, par kurām mēs runāsim, tad es samērā droši varu pateikt, ka īsti laimīgi jūs nevarat būt. Ja? Tātad ar laimi ir tāpat kā daudzām citām jomām, lai viņu panāktu, tā ir tāda māksla, tas ir kaut kas tāds netverams. Bet viņu nokaut var ļoti konkrētos veidos, viņu iznīcināt var ļoti konkrētos veidos. Un stāsts par robežām ir stāsts par tiem tipiskākajiem veidiem, kā mēs sarežģījam, samežģījam un beigās nogalinam sevī šo pozitīvo dzīves uztvērumu, šo sajūtu, ka man ir vērts dzīvot. Mēs nonākam pie ļoti smagām pieredzēm un ļoti smagām sajūtām. Lieliem emocionāliem satricinājumiem. Stāstā tad par robežām.
Es zinu, ka tā ir tāda diezgan mūsdienās izplatīta tēma. Jūs varat mēģināt Google, pagūglēt. Latviešu valodā šis tas izlets, bet ne tas vērtīgākais priekšā. Bet savukārt angļu valodā jūs varat ļoti daudz par to lasīt un cilvēki no dažādiem punktiem uz to skatās. Tā ir tēma, kuru tātad mēs mēģinām pēdējā laikā kaut kā apzināties, bet kura ir klātesoša arī tad, ja mēs nezinām šo nosaukumu robežas. Bet nu tā pavisam vienkārši, par ko tad ir stāsts? Stāsts ir pavisam tām situācijām, kur mēs redzam, ka ir izveidojušās attiecības, kurās iesaistītie cilvēki vai viens vai kādreiz pat arī abi vai visi. Kaut kādā ziņā ir neapmierināti ar to, ka šajās attiecībās notiek. Ir jā, nelaimīgi, nomākti, nospiesti, jūtās, kaut kādā ziņā nekomfortabli ar šīm attiecībām. Un tai pašā laikā neredz iespēju šīs attiecības pārtraukt vai kaut kādā veidā koriģēt to, kas šajās attiecībās notiek. Stāsts par robežām tā tad ir tēma par to, kā cilvēki spēj vai nespēj savā starpā atrast veidu, kā sadzīvot, veidu, kā būt viens otram līdzās, optimālu veidu, kā tās attiecības, kurās mēs esam izveidot un iekārtot. Un piemēri šeit, protams, ir ļoti daudzi. Es nezinu, vai man ir vērts veltīt tam daudz laika, bet nu kādi ir tipiskie piemēri? Nu, tipiskais piemērs varētu būt tāds, ko parasti mēs visu to redzam no malas daudz labāk, bet nu kādreiz mēs to redzam arī pie sevis. Ja? Piemēram, vecāki, kuri netiek galā ar savu bērnu. Kur jebkuram novērotājam no malas ir pilnīgi skaidrs, ka mazais ķipars tur visus dancina pēc savas stabules. Un patiesībā vecāki kaut kādā mērā mums nesaprotam iemeslu dēļ vai nu nemāk vai neprot ar šo situāciju kaut kā tikt galā. Un īstenībā no vienas puses tā kā, nu, gribēdami labu izdarīt šim bērnam un viņus ļoti mīlēdami paši ir nelaimīgi un arī bērns kļūst nelaimīgs, jo viņam nav skaidrs, ko viņš drīkst un ko viņš nedrīkst un kaut kādā ziņā tā ir tāda liela problēma. Ļoti bieži attiecībās ar vecākiem tas ir līdzīgi, ja, ka cilvēki kaut kā nemāk nošķirties, nodalīties, saprast, kas ir mana dzīve un kas ir tas, ko maniem vecākiem varētu būt tiesības ietekmēt un ko viņiem vajadzētu ļaut ietekmēt un ko nē. Ļoti bieži attiecības darba vietās ir robežu jautājums, kur man ir kāds kolēģis vai ne, it kā jau labs foršs cilvēks, bet kaut kā tā visu laiku sanāk, ka es daru viņa darbu vai kaut kā tā sanāk, ka kaut kā tajos īstajos brīžos tas cilvēks pamanās man nodarīt pāri un aiziet man priekšā. Kā tas ir, ka es esmu attiecībās, kuras man ir svarīgas un kuras reizē mani neapmierina, kuras reizē īstenībā mani kaut kādā ziņā saindē. Un tā problēma ir tā, ka ļoti bieži mums ir liela neskaidrība, kas tur notiek. Mums ir ļoti liela tāda iespēja ieguldīt savu spēku un likt savu uzsvaru tur, kur īstenībā tas nebūtu vajadzīgs. Un pamanīt tās lietas, kuras ir nebūtiskas. Nevis patiešām to, kas mūs nomāc un kas liek mums šajās attiecībās ciest un būt beigās neapmierinātiem. Šis termins robežas nāk no vispār zināmas lietas, no geogrāfijas, no politikas, no politiskās kartas. Mēs zinām, ka šajā pasaulē ir valstis un starp šīm valstīm vai ap šīm valstīm ir robežas. Valsts robeža ir tāda interesanta lieta. Bieži vien tā ir tāda dabiska, tur ir kāda upe vai kalns, kas nošķir vienu valsti no otras, bet dažkārt tā ir pilnīgi tāda abstrakta lieta, vai ne, kur ir vienkārši novilkt līniju pāri tuksnesim vai klajumam. Robežas var būt ļoti redzamas, robežas var būt ļoti neredzamas, bet mēs zinām, ka šī pasaule ir sadalīta teritorijās. Un ka īstenībā katrā no šīm teritorijām ir sava valsts, sava vara, sava valdība, kura tur nosaka kārtību un likumus. Un tad ir mēs pārējiem pāri, burtiski nākamo soli speram, un mēs esam jau vienā citā teritorijā, kur valda citi, varbūt pat likumi un cita kārtība un cita valsts. Robeža tā tad ir saskarsmes punkts starp dažādiem varas centriem.
Un es gribu šeit jau sākt jūs mazliet mudināt aizdomāties, par ko mēs runāsim tālāk. Robeža ir saskarsme starp valstīm. Valsts gadījumā, kā mēs varam saprast, kas valsts ir? Valsts ir, kā to kāds filozofs skaisti definēja, varas vai vardarbības monopols kādā teritorijā. Ja mēs sakam, šeit ir Latvijas valsts, tas nozīmē, ka šeit darbojas kaut kāda centralizēta vara, ko mēs saucam par Latvijas valsts varu. Tur ir savi likumi, tur ir sava kārtība, tur ir savs veids, kā mēs to veidojam. Labi vai slikti, tas ir pilnīgi cits jautājums. Mēs šajā teritorijā realizējam savu varu. Un, jūs zināt, Latvijas satversmē ir rakstīts, ka suverēnā vara Latvijā pieder Latvijas tautai. Tātad, nu, kopumā tas pieder mums, un tad nu, mēs to realizējam, kā mēs to mākam. Valsts ir šāds varas monopols noteiktā teritorijā. Šeit ir tā vieta, kur dzīvojam mēs, kur mēs šo dzīvi veidojam, kur ir šī valsts, kas ir mūsu valsts. Un, kā jūs sacīju, blakus mums ir kāda cita teritorija, kur darbojas kāds cits varas centrs vai varas monopols, kurš šo dzīvi realizē savādā. Un robeža tā tad ir šīs saskarsmes vieta starp šiem dažādajiem varas centriem. Tā ir īpaši svarīga lieta tur, kur mēs esam kontaktā viens ar otru. Atkal geogrāfiski vai vēsturiski, tās valstis var būt tuvākas vai tālākas. Un katra no viņām mēģina no savas puses rūpēties par savu labklājību vai ne, un celt to savu izpratni par to, kā lietām būtu jānotiek. Bet līdzās ir citi, kuri savukārt mēģina dzīvot un radīt šajā pasaulē kaut ko pēc tās izpratnes, kas ir viņu rīcībā. Robeža ir šī līnija, kas vienlaikus atdala un vienlaikus savieno. Vai tā tad ir tas saskares punkts starp šiem dažādajiem varas centriem. Un šī galvenā lieta, ko es gribu, lai jūs no manis atceraties no šīs pirmās mūsu tēmas par šo robežu jautājumu. Redzēt šī analoģija ar valstīm, kur ir viens spēks un tad ir cits spēks, un šī ir mana teritorija un tā ir tava mana teritorija. Ļoti labi. Tas pārnesās un tam mums to ir svarīgi paturēt prātā, tad, kad mēs domājam arī par attiecībām cilvēku starpā. Robežas ir ne tikai valstīm, ne tikai šiem ārēji redzamajiem lielajiem spēkiem un teritorijām, bet, un tā ir man galvenā tēze, normālai dzīvei, tādai dzīvei, kurā pat teorētiski ir iespējams sacīt, es jūtos laimīgs, nu tā, šī vārda dziļākajā nozīmē, šādai dzīvei ir absolūti nepieciešama skaidrība par šiem varas mehānismiem un teritorijām, kura šajā pasaulē pastāv. Respektīvi, stāsts par robežām ir stāsts par to, ka mēs varam būt laimīgi tikai tad, ja mēs spējam saprast, kas esmu es, kas ir mans, mana dzīve, mana teritorija, mana atbildība, manas iespējas, mana dzīve, un kur ir tā robeža un kāda ir tā robeža, kur sākas cita cilvēka dzīve, cita cilvēka atbildība, cita cilvēka teritorija un tas, ko cits cilvēks domā un viņš dar. Un saprotat man pareizi, bet ikvienā situācijā, kad jūs saskaraties ar kādu cilvēku, līdzās tam, ka jūs runājat par kaut kādām tēmām, piemēram, vai kaut ko kopīgi darat, jūs vienmēr savstarpēji arī meklējat attiecības starp šiem te varas monopoliem un varas spēkiem. Jūs meklējat attiecības, kādās spēka pozīcijās jūs viens pret otru esat un atrodaties. Kas ir tas, kā jūs viens pret otru attiecaties un kādas ir tās robežas, kādas pastāv starp jūsu teritoriju un otra cilvēka teritoriju. Un tas interesantais ir tas, ka dažādu vēsturisku iemeslu dēļ mēs par varu esam mazliet kautrīgi runāt.
filozofi mēģina to darīt, daži ļoti izcili 20. Gadsimta filozofi to vien ir darījuši, kā par varu runājuši un mēģinājuši analizēt, kas tas vispār ir. Bet mūsu cilvēciskajās attiecībās mēs bieži vien aprobežojamies ar to, ka mums ir kaut kādas grāmatiņas, kā tur manipulēt ar citiem cilvēkiem, vai ne, kā tur panākt, ka viņi dara to, ko mēs gribam, lai viņi darītu, nu tā, vai ne, kā mēs varam tās varas spēles spēlēt un kā mēs varam varbūt pret šīm manipulācijām atkal cīnīties, arī par to mēs parunāsim vienā no nākamajām reizēm, jo tas ir tāds prasmu jautājums. Bet šovakar es gribu, lai jūs saprotat, draugi. Tu nevari būt laimīgs, ja tu neesi brīvs. Un tu nevari būt laimīgs, ja tu esi atbildīgs par visu. Robežu jautājums ir jautājums par veselīgu brīvības un atbildības sadalījumu. Mūsu dzīvē, attiecībās ar visdažādākajiem cilvēkiem. Lūk, tas ir tas stāsts. Ja? Ļoti daudz runā tur par to varas analoģiju ar tām valstīm un tā tālāk, bet es gribu, lai jūs saprotat lietas būtību. Ideja ir tāda. Tu vari būt laimīgs tad, ja tu esi kaut nedaudz brīvs. Kaut kādā vismaz sfērā tu zini, tas ir tas, kas ir mans. Un otrs puses tu vari būt laimīgs tikai tad, ja tu esi spējīgs uzņemties atbildību par savu teritoriju, un otrs puses tu saproti, ka ir kādi citi, kas uzņemas atbildību par to, kas ir viņa teritorija. Jo dīvainā kārtā tirāns, kurš atbild par visiem, viņam ir totāla vara no vienas puses, bet no otras puses viņš ir totāli nelaimīgs cilvēks, jo viņa dzīvē tā tad nav vairs otra, ar ko es īstenībā varētu būt kontaktā. Tas jautājums ir tāds, draugi. Ka ik reiz, kad mēs saskaramies ar kādām attiecībām un kad mēs gribam runāt par to, kādas ir veselīgas attiecības, šis te varas aspekts ir jāapdomā. Tieši no šiem diviem aspektiem. Kas ir manas brīvības un kas ir mana atbildība? Piemēram, ko es drīkstu vai nedrīkstu vēlēties, esot attiecībās ar kādiem cilvēkiem? Piemēram, ir tādas attiecības modeļi kaut kādi interesanti, kuros mēs pēkšņi sajūtamies, ka mēs īstenībā nemaz nedrīkstam gribēt, lai kaut kas ir savādāk nekā tas ir. Kur cilvēki saka, nu ja tu tā, nu tad vispār vai nē, tad tu esi kaut kāds briesmīgs cilvēks, tad es ar tevi nerunāšu. Ja tu, piemēram, uzskati, ka es tev piezvanu vakarā desmitos un saku, man rītā vajag, lai tu ved manu skapi, ja tu uzskati, ka tu, būdams mans dēls, vari pateikt nē, tad tu neesi nekāds normāls cilvēks. Tad ir brīdī, tu saproti, tev kāds ļoti masveidā mēģina sacīt, ka īstenībā tu nedrīksti domāt to, ko tu domā, vai vēlēties to, ko tu vēlēsi. Vai es drīkstu vēlēties? Ko un kā es drīkstu vēlēties? Ko un kā es varu vai nevaru izdarīt? Varu vai nevaru ietekmēt manās attiecībās ar citiem cilvēkiem. Piemēram, ir atkal jāsaka tādas attiecības, kurās es varu domāt un teikt gandrīz visu, ko es gribu, bet es vienalga neko nevaru ietekmēt, es neko nevaru izmainīt. Arī ļoti interesants attiecību modelis, vai ne, kur tu runā, ja, bet vienalga tu darīsi to, kā es teikšu, jo ja tu to nedarīsi, tad es atkal ar dažādiem manipulatīviem mēģinājumiem tavu dzīvi gribēšu kontrolēt. Brīvība, vai es jūtos brīvs savās attiecībās ar cilvēkiem, kas ir man līdzās. Un starp citu, piedodiet mazliet pauze, jums būs daudz vienkāršāk klausīties visā, ko es te haotiski runāju, ja jūs padomāsiet par kaut kādām konkrētām attiecībām, kurās jums šobrīd ir grūtības. Veltījiet tam kādu sekundīti laiku un padomājiet tātad par attiecībām, kuras jums varbūt nesaprotam iemeslu dēļ, bet varbūt saprotam iemeslu dēļ jūs nomāc. Kur jūs jūtaties, ka jūs nerespektē, kur jūs jūtaties, ka jūs necien. Turiet to savu acu priekšā un jūs vienmēr labāk sapratīsiet visu, ko es mēģinu jums pateikt. Un es mēģinu jums pateikt, ka tas iemesls, kādēļ jūs nejūtaties labi, nav tik daudz objektīvas lietas. Bet visticamāk, tas galvenais iemesls ir šis te sadalījums. Šī neskaidrība par to īstenībā, ko es varu, ko es nevaru, kas ir mans
un kas nav mans, kas ir mana atbildība un kas nav mana atbildība. Un tas ir otrs jautājums. Tātad, kas ir mana brīvība un kas ir mana atbildība? Kas man ir jādara un kas man nav jādara? Par ko atbild es un par ko atbild citas iesaistītās puses? Vai es spēju uzņemties atbildību par savu dzīvi, ja es nemitīgi to novēļu šo atbildību uz kādiem citiem? Un vai citi ir spējīgi uzņemties atbildību par savu rīcību un emocijām, jeb nemitīgi vēlu šo atbildību uzvelt man? Tātad tas, par ko mēs runāsim, ir par iespēju nonākt līdz situācijai, kurā mums ir komfortabla, pārskatāma, apzināta, godīga situācija, kur mēs ar cilvēkiem spējam sarunāties un būt kopā un vienlaikus nekļūt nevienam par kaut kādiem vergiem un nejusties nemitīgi vainīgiem viņu priekšā par kaut ko. Un no otras puses, protams, kas ir nemazāk svarīgi, nemēģinot kontrolēt šos cilvēkus, jo tas ir tikpat liels brīnišķīgs veids, kā būt nelaimīgam, proti, ja es mēģinu nokontrolēt cita cilvēka emocijas, sajūtas un rīcību, jo tas ir tiešākais ceļš uz to, ka es iedzīvojos dažādās ļoti nepatīkamās līdzatkarības un citās nejaukās attiecību sarežģījumu formās, kur faktiski es nejūtos laimīgs un nejūtos es pats, kamēr es neesmu panācis to, ka citi cilvēki dara to, ko es gribu. Varas sadalījums. Katrās attiecībās ir vērts uzdot šo jautājumu. Vai mēs šeit sastopamies kā divi līdzvērtīgi pieauguši cilvēki, ja tas ir, piemēram, stāsts par diviem līdzvērtīgiem pieaugušiem cilvēkiem, kas ir visbiežākais stāsts? Vai mēs apzināmies, kas mūsu attiecībās notiek? Un vai mēs spējam saprast, kuros brīžos šīs mūsu varas attiecības un spēku attiecības nav līdzsvarā? Kur kaut kādā brīdī kāds no mums sāk tēlot upuri un kāds uzmetās par vajātāju, kāds uzmetās par saimnieku un kāds savukārt otrādi varbūt manipulatīvi mēģina parādīt, ka es bez tevis nevaru dzīvot un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Par to visu mēs vēl runāsim detalizēt, bet es šobrīd gribu ieskicēt tātad šo te lielo problemātiku, ka līdzīgi kā valstis normālos apstākļos, ko viņām vajadzētu darīt? Viņām vajadzētu savā teritorijā mēģināt izdarīt maksimāli labu, ko viņas var izdarīt. Apgūt šo teritoriju, apstrādāt viņu, veicināt ekonomiku, veicināt kultūru, sabiedrības procesus, mēģināt šo lauciņu kopu. Lai mēs to varētu izdarīt, mēs, protams, nevaram to darīt kā vientuļu salas, mēs nevaram aiztaisīt acis ciet, mēs nevienu neredzam. Mēs esam kontaktā ar citām valstīm. Mums vajadzētu spēt ar viņām tirgoties, mums vajadzētu spēt ar viņām sarunāties, apmainīties ar sasniegumiem, ar kultūru un tā tālāk un tā joprojām. Mums vajadzētu kopt savu teritoriju un būt attiecībās ar normālām valstīm, kuras kopi savu teritoriju un kuras ir spējīgas mūs bagātināt un ar kurām kopā mēs varam iet uz priekšu. Bet tas, kas realitātē notiek, ir, ka tā vietā, lai rūpētos par savu teritoriju, es bāžos iekšā otrā teritorijā. Tas ir vislabākais veids, kā piemēram, radīt jucekli un kā novērst uzmanību no tā, ka es īstenībā netieku ar savu dzīvi galā. Es sāku regulēt citus. Dažādos veidos. Tas var būt ļoti brutāls veids. Es varu uzbrukt, es varu agresīvi uzspiest savu viedokli, es varu militāri, ja tas ir valsts gadījums, militāri uzbrukt. Bet es varu darīt, šobrīd tas ir ļoti tāds populārs iedzienis hibrīda kara veidā vai ne, vēl kaut kādos veidos, kur es faktiski to cilvēku, to otru valsti, jā, cilvēku, to otru valsti es kaut kā mēģinu ārdīt no iekšpuses, es mēģinu iejaukties tajā iekšā, jo patiesībā es neesmu skaidrībā par to, kas notiek ar mani. Un rezultātā es esmu ļoti interesēts tās problēmas pārnest uz citiem. Vai atkal otrādi, saprotat, nu, ja jūs tiekat galā ar lietām, bet citi netiek galā ar lietām, tad atkal jums ir jautājums, kā jūs sevi aizsargāsiet, kā valsts, kā teritorija, kādā veidā jūs spēsiet stāvēt pretī dažādiem spiedieniem, kuri mēģina to jūsu labklājību vienkārši nolaupīt. Normālos apstākļos tātad mums vajadzētu būt patstāvīgiem cilvēkiem, spējīgiem atbildēt par savu dzīvi, jūtoties brīviem. Šajā dzīvē. Un atrasties attiecībās vai miedarbībā ar citiem cilvēku vai citu valsti, kura arī dzen ir brīva un savukārt uzņemās atbildību par savu teritoriju.
bet dzīvē tā nenotiek. Un tad, kas notiek, ir, ka mēs veltījam neproporcionāli lielu enerģiju, resursus, laiku un tā tālāk, lai šīs robežas kaut kādā veidā sargātu, lai kaut kādā veidā mēģinātu saprast, kā mēs varam izturēt un kā mēs varam šajā pasaulē pastāvēt. Tā tas ir ar valstīm un tā tas ir ar cilvēkiem. Tā tas ir ar cilvēkiem. Un es gribu, ka mēs visi kopā caur šiem te vakariem mēģinam atrast tātad atbildes, kā mēs varam pamanīt tos brīžus un situācijas, kuros šie varas un spēku samēru jautājumi mūsos paceļās, kur mūsu brīvības tiek ierobežotas un kur mūsu atbildības tiek kaut kādā veidā sajauktas. Ko mēs varam tātad, kā mēs varam viņus pamanīt? Ko mēs varam darīt tad, kad mēs pamanam to? Kā mēs varam viņus aizsargāt? Kā mēs varam šīs savas cilvēcisko attiecību robežas pareizi nosargāt? Tad mēs parunāsim par to, kāpēc mums tas ir tik grūti. Un tas lielais atklājums šeit ir tas, ka stāsts nav tikai par karu un par to, ka mēs vienkārši tagad pret ļaunajiem cīnamies, kuri tur grib mūsu dzīvi nolaupīt. Stāsts bieži vien ir par mums pašiem, par to, ka īstenībā mēs paši esam pietiekami iekšēji vāji un nestruktūrēti un bezatbildīgi. Kā rezultātā mums ir ļoti izdevīgi īstenībā atrasties tādās neskaidrās attiecībās, kur patiesībā nav saprotams, kurš tad īstenībā par ko atbild un kas īstenībā šeit notiek, jo tur pa vidu es varu tā veiksmīgi peldēt un kaut kā to atbildību par savu dzīvi neuzņemties. Kas ir tas, kas man traucē? Ko es varu darīt ar to? Jā, un pavisam noteikti mēs arī parunāsim par ļoti specifiskām, atsevišķām jomām, kurā tas mēdz būt. Un es tā pieņemu, ka mēs varētu patiešām mēģināt izskatīt kaut kādus konkrētus piemērus un situācijas no manas pieminētajām jomām, kur attiecības ir ar visām trim svarīgākajām cilvēku kategorijām, tiem, kas ir pirms mums, mūsu vecākiem, tiem, kas ir mūsu laikabiedri, partneri, cilvēki, šobrīd mums līdzās mūsu bērni. Un, protams, mēs īpaši vēl varētu parunāt par to, kā tas notiek mūsu attiecībās, piemēram, darba vietā un tam līdzīgi. Bet es saku jums šovakar tikai vienu. Ikreiz, kad jūs pabeidzot sarunu ar kādu cilvēku, sajūtaties slikti. Sajūtaties, ka jūs esat kaut kādā veidā sadusmots, kaut kādā ziņā nomākts, kaut kādā ziņā neapmierināts. Kaut kādā ziņā šī saruna jūs ir izsitusi no emocionālā līdzsvara. Es jums gandrīz 100 punktu varu garantēt, nevienmēr, bet gandrīz 100 punktu varu garantēt, ka jums ir vērts uzdot savu jautājumu. Vai šajās attiecībās mēs mācējām novilkt un respektēt savstarpējās robežas. Tātad saprast šo sadalījumu starp mans un tavs. Un vienmēr visās mūsu attiecībās, gan ģimenē, gan citās sfērās, tas palīdzošais vienkāršais tēls ir, ka mūsu dzīvē jebkurām attiecībām būtu jāizskatās kā mājai, kurā ir trīs telpas. Viena ir mana telpa, kuru pārvaldu es, otra telpa ir otra cilvēka telpa. Un trešā ir tā telpa, kurā mēs saskaramies. 99% no izjukušām ģimenēm ir saistīts ar to, ka mēs šīs telpas neievērojam. Saistīts ar to, ka kāds mēģina caur otru cilvēku realizēt savas nepiepildītās lietas. Un otrs to nepamana līdz brīdim, kamēr ir pavēlu. Mēs ļaujam šīs robežas ignorēt, līdz brīdim, kamēr mēs vairs nevaram izturēt, mums ir tik slikti, ka mēs vienkārši uzspridzinām visu sistēmu. Mēs uzsprākstam. Cilvēki tā vietā, lai šos varas mehānismus nepārtraukti kontrolētu un par viņiem būtu nomodā, viņi, lietojot atkal analoģiju ar valstīm, viņi nonāk līdz situācijai, kad ir tik slikti, kad ir jātaisa revolūcija, ir jātaisa vienkārši viens karš. Un tad viņi izkarojās, un tad viņi uz kādu brīdi it kā kaut kādas robežas novelk, bet par cik viņi nezina, kā tas darbojās, viņi nesaprot vispār, par ko iet runa, un kā tas īsti, kā tam vispār ķerties klāt, viņi atkal un atkal nonāk pie tās pašas problēmas, atgriežas izejas punktā, un nonāk atkal situācijā, kurā man ir vienkārši jāpaciešās līdz brīdim, kamēr es uzsprākstu atkal. Tas ir līdzīgi tam, kā jūs kādos lielveikalos tur krājat kādreiz cilvēku, nezinu vai jūs, bet cilvēku krājat tur uzlīmītas, vai ne?
Un tagad, ja esi sakrājis uzlīmīts, tad tu vari nopirkt savu katliņu par nelielu atlaidu taisnīgi. Ja? Un tad tas pats ir attiecībās, vai ne? Mēs ļaujam cilvēkam kāpt pāri savām robežām, ierobežot mūsu brīvības, neuzņemties atbildību, izturēties jocīgi pret mums. Mēs to mēģinam, vienkārši mēs ceram, ka tas viss notiks pats no sevis, ka cilvēki, kuri mums dara pāri, vienā brīdī pārstās darīt pāri, jo viņi taču sapratīs, ka viņi dara mums pāri. Un tā mēs krājam tās uzlīmītes. Un tad, kad mēs esam sakrājuši pietiekam daudz, tad mēs ejam izpirkt. Un tad mēs viņam sakam, tu vienmēr, tu nekad, tu mūžīgi, un tā tālāk. Un tad, protams, mēs pārspīlējam, tas cilvēks saka, ko tu traks esi palicis, un šīs spēlītes tiek spēlētas vēlreiz, beigās mums paliek neērti, vai ne, mēs sajūtamies, nu kā tad tā, es tiešām kaut kā uzsprāgu, nebija īsti labi, vai ne. Un tas ir pirmais āķis, kā mums var atkal aizāķēt, un nākamajā reize atkal mēs krājam savus uzlīmītes, jo mēs esam apņēmušies otrreiz vairs neuzsprāgt, tā kā mēs uzsprāgām toreiz. Visa problēma ir tajā, ka mēs esam Nu, piedodiet par tādu sentimentālu valodu, mēs esam Dieva radīti kā brīvas būtnes. Mūsos ir iekšā tas, ka dodiet man kaut ko, jau ko, kas ir mans, un no tā es varēšu atspērties. Un ja tas tiek sistemātiski skrubināts un mums atņemts, mēs nevaram justies laimīgi. Draugi, ja mēs mācēsim novilkt robežas, mēs zināsim, kas ir mans, kas ir otrs, mēs mācēsim neiet iekšā otrā cilvēkā, cerot, ka caur to mēs gūsim kaut kādu tādu fundamentālu labumu priekš sevis. Un mēs neļausim citam iet iekšā mūsu teritorijā. Vēlreiz atkārtošu, tas nenozīmē, ka mēs būsim laimīgi. Varbūt, ka mēs nemākam to savu teritoriju apvaldīt, pārvaldīt. Varbūt, ka mēs īstenībā vienkārši esam neprasmīgi cilvēki. Varbūt ar mums, kad sāk runāt kā līdzīgs ar līdzīgi, nav ko runāt. Jūs saprotat, pastāv liela riski. Ja? Bet es jums noteikti varu pateikt, ka ja mēs šīs teritorijas un šos varas mehānismus savās attiecībās ignorējam, tad mēs īstenībā esam uz ļoti, ļoti plāna ledus, jo mēs nevaram būt laimīgi attiecībās, kuras ir varas ziņā izkropļotas. Tāpēc, ka vara samaitā. Vara ir garšīga. Vara ir kaut kas tāds, kur, ja tev iedod mazo pirkstiņu, tev jābūt, es nezinu, nē, nu tev ir jābūt izgājušam labus robežu kursus, ja? Lai tu nepaņemtu šo mazo pirkstiņu. Nu, reku mani kumosiņš, nu, es varu viņu nokost. Nu, kāpēc, lai es viņu nenokostu, vai ne? Ja man atļauj, tad kāpēc, lai es nenokostu viņu? Nu, jūs saprotat, nu, tāpēc, ka tu esi pieaudzis cilvēks. Ok. Jā. Ja es būtu pieaudzis cilvēks, tad jā, tad es saprastu, ka man nevajag nokost to gabaliņu. Man vajag uztaisīt labu aliansu ar tevi, un tas ir daudz labāk, nekā mēģināt tev brukt virsū. Bet tas jau ir augsts līmenis. Mūsu savstarpējās attiecībās mēs bieži vien šo lietu nespējam noturēt. Un tāpēc, tad, kad mēs runāsim par robežām un runājam par robežām, mēs tātad runājam par saskarsmi ar otru cilvēku tieši no varas vai kontrolas aspekta. Un mēs runājam par to, ka varas mehānismiem ir jābūt maksimāli godīgiem un apzinātiem, mūsu līdzsvaram ir jābūt vismaz saprotamam un ideālā gadījumā izlīdzsvarotam. Bez tā, ka mēs sajaucam šīs trīs telpas kopā un finālā patiešām esam apbēdināti un sarūktināti par teju vai visu, kas mūsu dzīvē notiek. Tātad justies brīvam un spēt būt brīvam. Tās būs tās divas lielās tēmas, par ko es gribētu runāt. Justies brīvam un spēt būt brīvam. Jūs varat uzdot savu jautājumu, vai jūs jūtaties brīvi? Vai ir kādas attiecības, kurās jūs nejūtaties brīvi? Vai tās nav gadījumā tās, kurās jūs krājat tās to žetoniņus? Jūs varat nebūt brīvi dažādiem iemeslu dēļ. Piemēram, tas var būt jūsu radinieks. Jūs domājat, es nemūžam ar šo cilvēku neko kopā nedarīt, ja? Ja viņš nebūtu mans, un tad jūs ieliekat trūkstošo. Ja? Vienkārši viņš tur ir. Jūs varat nebūt brīvi, tāpēc, ka jums var būt sajūta, ka es bez tā cilvēka nevar dzīvot. Kaut kas jūsos liek pielipt un būt gatavam gļēvā veidā izdabāt otram cilvēkam, lai tikai būtu ar viņu kopā. Vai jūs jūtaties brīvi visās attiecībās? Es jums atklāšu noslēpumu. Šai pasaulē, izņemot gadījumu, kad runa ir par bērnu, kurš ir, teiksim, nu, līdz tur, nezinu, 14 gadiem,
labi, mazliet vēlāk vai mazliet ātrāk. Izņemot par attiecībām ar bērnu, kurš objektīvi, tā jāsaka, subjektīvi un objektīvi, ir maziņš iepratījums un nevar to, ko jūs varat. Izņemot attiecības ar bērniem, kur arī ir jautājums par robežām ļoti svarīgs, un tad tas svarīgais ir tās robežas nepārtraukti mainīt līdz ar to, kā tas bērns aug, par to mēs runāsim. Visās pārējās attiecībās jums būtu jājūtas brīviem cilvēkiem. Ka jūs nevienmēr varat dabūt no tiem cilvēkiem to, ko jūs gribat, bet jums nevienu brīdi nav tā smacējošā sajūta, ka te notiek kaut kas, kam nevajag notikt, un es nezinu, ko to darīt. Ja jums ir šī sajūta, ka jūs nejūtaties brīvi kādās attiecībās, tad piefiksējiet to un nostādiet to kā tādu virsrakstu tam, ko mēs tālāk runāsim un darīsim, ka tieši par šīm attiecībām jums ir jāparunā. Un otra lieta, vai jāpadomā, un otra lieta ir, tātad, vai es jūtos brīvs, un otrs ir, vai es spēju būt brīvs. Un šī ir otra lieta, draugi. Vai man ir kaut kādas attiecības, kurās man ir sajūta, ka es īsti nevarētu bez viņā. Ka, ja man nebūtu tā cilvēka vai to attiecību, tad tā būtu baigā katastrofa. Tad mana dzīve būtu gandrīz mazvērtīga palikt. Jūs teiksiet, mācītāji, bet nu, mēs taču mīlam cilvēkus, vai ne tur, mēs tur savu tuvāko cilvēku mīlam un tā tā tā. Un es jums būšu šokar ļoti skarbs, ļoti, ļoti skarbs. Un es sacīšu, ka cilvēkam ir jāspēj pastāvēt šai pasaulē. Arī tad, ja viņš pazaudē jebkuras konkrētas attiecības. Un es zinu, ka tur kādreiz mugurā tur saceļās spalvas gaisā, un mēs sakam, tikai ne tās! Mēs nepiederam viens otram. Cilvēki nepiedara mums. Mēs viņus nevaram un nevarēsim paturēt. Un tāpēc, ja mums ir tā sajūta, ka nē, šeit nē, tas ir sarkanais signāls, ka visticamāk šajās attiecībās mēs esam pārāk iekļauti, un kaut kādu dziļāku iemeslu dēļ mums nav spēka šajās attiecībās izturēties ar manis pieminēto līdzsvaroto un brīvo sajūtu. Vai es spēju būt brīvs? Vai es jūtos brīvs, un vai es spēju būt brīvs visās attiecībās? Tas pirmais jautājums tātad ir iziet cauri savam attiecību sarakstam, un mēģināt no šāda aspekta viņas ieraudzīt un sadalīt, ja tā drīkst teikt. Kādā veidā tad es šajās attiecībās jūtos un kas man tur būtu jāpārdomā un iekšēji jāparisina. Jo, noslēdzot vēlreiz, mēs varam būt laimīgi tādi draugi, ja mēs esam attiecībās ar otru cilvēku. Šausmīgi elementārs teikums. Es esmu attiecībās ar otru cilvēku. Problēma ir tā, ka ļoti bieži ir neskaidrs es, vai ne? Problēma ir tā, ka ļoti bieži es neļauju otram cilvēkam būt tam, kas viņš ir. Un līdz ar to attiecības ir nevis starp diviem cilvēkiem, kas ir spējīgi būt patstāvīgi un grib atrasties attiecībās, bet ir kaut kādi nelabvēlīgi slēgumi, ko īsti nevar nosaukt par attiecībām. To var nosaukt par tādu eksistences formu, tādu savstarpējas pakļautības, savstarpējas samuģinātības formu. Attiecības, uz kurām mums vajadzētu tiekties, ir tādas, kurās piedalās divi patstāvīgi cilvēki, kuri ir spējīgi uzņemties atbildību, katrs savu atbildības daļu par savu dzīvi. Un vēlas būt attiecībās ar otru cilvēku. Vēlas būt attiecībās ar otru cilvēku. Ja jūs gribat starplaikā kaut ko palasīt par šo tēmu, es uz nākamo reizi apņemos jums iedot tādu nelielu sarakstu vispār ar
kaut kādām grāmatām, kuras es iesaku mums kopīgi lasīt. Ja jūs gribat palasīt kaut ko, tad es izceltu dažas grāmatas, kas man liekas ļoti svarīgas tieši par robežu tematiku. Tādā mazliet kristīgākā īpaša kontekstā ir viena grāmata, ko varbūt esat jau dzirdējuši no manis. Ir tāds Henrijs Klauts, un viņa grāmatas saucās Dziedinošās pārmaiņas. Šī grāmata viscaur runā par robežu tematiku, par to, kāds posts rodas tad, kad cilvēki mīlestību saprot kā dīvainas, savstarpēji pakļautas, savstarpēji samudžinātas attiecības. Tā vietā, lai tur būtu divi cilvēki, kuri viens otru respektē, ciena un viens uz otru skatās kā uz līdzvērtīgiem partneriem. Ļoti vērtīgs darbs, ir īpaši dažas nodaļas, jūs varat atšķirt, kas runā par šīm tēm robežu lietām. Specifiski viņi tur mazliet savādāk varbūt lietas definē, bet manuprāt ļoti svarīgi. Un otra grāmata, ko es noteikti jums, divas faktiski vēl, otra grāmata, ko es iesaku, ir Melodijas Bītijas grāmata. Latviešu valodā vienkārši es saucu tos darbus. Saucās Pātraukt līdzatkarību. Grāmatas nosaukums ir Pātraukt līdzatkarību. Tāds mazliet retums pat savā laikā izdot, izpirkt grāmata. Viens no visbrīnišķīgākajiem darbiem latviešu valodā par to, kas ir līdzatkarība. Un līdzatkarība tātad tas nozīmē situāciju, kad mana pašsajūta kļūst atkarīga no otra cilvēka rīcības. Tādā neveselīgā formātā, ka tāpat kā tas otrs cilvēks, piemēram, netiek galā ar savu dzīvi un mēģina kontrolēt un nevar nokontrolēt, piemēram, savu dzeršanu vai savas citas atkarības, tā mana dzīve ir atkarīga no tā, vai es spēšu nokontrolēt otru cilvēku. Ja jūsu dzīvē ir kāds cilvēks, no kura dzeršanas, nedzeršanas, saprātīgas vai nesaprātīgas rīcības, no viņa darbībām, jūsuprāt, ir atkarīga jūsu pašsajūta. Jūs esat lielā mērā jau uz vismaz robežas, lai nonāktu līdzatkarīgās attiecībās. Un Melodija Bītija ļoti labi par to raksta. Viņa mums parāda, kas līdzatkarība ir, jo šāds cilvēks, no kura rīcības jūs esat atkarīgi, ir jūsu kungs. Jūs varat viņu terorizēt, jūs varat tur ārēji izpausties, bet jūs esat atkarīgi no tā, ko tas cilvēks darīs. Un viņš to zina. Viņš to zina. Un tad jūs varat dancot uz savas galvas. Tu dēliņ tikai nedzer, tu mētiņ tikai tā un šitā, bet dēliņš un mētiņš zina, ka ja viņi darīs to, ko viņi darīs, jūs vienalga izliksiet no ādas ārā tikai, lai izglābtu situāciju, jo jūsu pašsajūta ir atkarīga no tā, kas ar viņiem notiek. Fantastiski, briesmīgs mehānisms. Līdzatkarība, Melodija Bītija. Un trešais darbs ir pavisam nesen iznācis, to jūs vienkārši pēc nosaukuma atrast, saucās Pieaugušie bērni. Un šī grāmata savukārt ir lielisks ievads tajā, kā mēs nonākam dažādās dīvainās attiecību formās un kāpēc mēs cauri dažādām situācijām savā bērnībā iziedami, beigu beigās kļūstam par cilvēkiem, kuri kaut kādu iemeslu dēļ nav spējīgi šajās līdzsvarotajās attiecībās ar citiem cilvēkiem nonākt. Tad mūsu mērķis būs panākt to, ka saskarsmē ar jebkuru cilvēku, jūs, kā to teica senie alķīmiķi, jūs esat zelts. Jūs zināt, alķīmiķi nodarbojās ar visu pārvēršanu zeltā. Un daži to skaidrotā ļoti primitīvi, vai ne, ka tas esot bijis ķīmijas sākums, daļai tas tā arī ir. Bet kas ir zelts? Zelts, draugi, ir ne tikai dārgs un smuks saulē līdzīgs materiāls, bet zelts ir visnotaļ ķīmiski neaktīvs. Viņu nav iespējams nemaz tik viegli kaut kā ķīmiski tur izšķīdināt. Jā, viņi var tur speciālos šķīdumos var, bet normālos apstākļos zelts saglabās savas īpašības. Tas, ko senie alķīmiķi teica, ir, tev ir jānonāk līdz situācijai, kad tu savā dvēselē esi sasniedzis tādu stāvokli, ka tu vari runāt ar jebkuru cilvēku par jebkuru tēmu un nezaudēt paškontroli, un nesabrukt. Zināt, kā ar jebkuru cilvēku atrasties attiecībās
Un kā nepazaudēt tajā visā sevi? Kā tajā visā nepazaudēt sevi? Vienlaikus, kā, protams, nebūtu preteklim, kas sevi nepazaudē, bet kas, kur mirst visi pārējie apkārtējie. Ja? Jūs saprotat ideju. Arī tā es nevaru būt īsti laimīgs. Tas zelts arī nebrūk nevienam virsū. Bet no otras puses tas parasti nav, nu, ja tā ir problēma, tad jūs visticamāk šeit nebūtu. Ja? Jūs liktos, jums nav problēmas ar robežām. Ne? Bet problēmas ar robežām parasti mēs sākam redzēt tad, kad tās mūsu brīvības tiek ierobežotas. Mēs nespējam noturēt to, kas mēs esam. Mēs runāsim par to, kā šo membrānu saskarē ar citiem cilvēkiem turēt tādu, kura mūs spēj pasargāt, bet tik tālu, cik mēs gribam, ļauj mums šīs attiecības ar citiem cilvēkiem veidot. Un tāpēc pirmais uzdevums vēlreiz ir tiešām nopietni. Ja jūs gribat tā nopietni pie šīs lietas pieiet, paņemiet mājās kādu brītiņu un padomājiet. Vienkārši padomājiet, paanalizējiet šo lietu. No brīvības un atbildības viedokļa. Paņemiet cilvēkus, kas jums ir problemātiski. Varbūt, ka ir kādi cilvēki, kas ir problemātiski, tāpēc, ka viņi vienkārši dara visu laiku dīvainas lietas un jums visu laiku jācīnās ar to. Skaidrs, bet paņemiet šīs attiecības un paanalizēt viņus no šī varas viedokļa. Vai es jūtos brīvs un vai es spēju būt brīvs? Neviens cilvēks mums nepiedara un mēs nepiedaram nevienam. Un jūs atklāsiet, kas ir tās problemātiskās attiecības. Par kurām domāsim, runāsim un darbosimies tālāk. Un vēl pašās beigās, kāpēc tas viss ir saistīts ar meditāciju, draugi? Tāpēc, ka meditācija ir viena no galvenajām metodēm, kā cilvēkam atklāt to, kas viņš patiesībā ir. Atklāt kā reizi to dziļo esības avotu, kas ir neatkarīgs no tā, kas notiek mums tur apkārt un ko cilvēki par mums saka un domā. Meditācijas sākumā mēs bieži vien apsēžamies, mūsu galva ir pilna ar visādām lietām, mēs spēlējam savas varas spēlītes, mēs mēģinam saprast, kā tas mums tur kaut ko pāri nodarīja un kā mēs viņam to atmaksāsim tā tālāk. Mūsu galva ir pilna ar lietām, bet tad mēs pamazām mācamies saprast, ka ir kāds punkts, kurā mēs vienkārši esam. Un tas ir šausmīgi svarīgi, ka mēs to atklājam. Jo jūs nevarat būt brīvi, ja jūs nejūtaties brīvi, ja jūs neesat atklājuši sevi, ja jūs neticat tam, ka jūsu dzīve ir vērtība, ka jums ir tiesības būt tiem, kas jūs esat, neskatoties uz to, ka kādi citi cilvēki domā savādāk. Ir ļoti svarīgi atklāt man to punktu, kurā es esmu es. Un meditācija tāds dziļš simbols, ka vienalga, kas man apkārt notiek, es apsēžos un šeit es esmu un ir tas punkts, kurā es vienkārši esmu. Bet otra lieta, kāpēc meditāciju mēs paralēli pieminēsim un par to runāsim un mācīsimies, ir, ka meditācija ir tā, kas mūs dara vērīgus. Un vēlreiz sacīšu, lielāko tiesu cilvēki nespēja šīs robežas savā dzīvē noturēt tāpēc, ka viņi sāk viņus noturēt tad, kad viņu valsts jau ir okupēta. Un tad viņiem ir baigās grūtības kaut ko izdarīt. Tad viņiem vienkārši ir, es saku, jātais atoms sprādziens, un tad viņi sagrauj visu, un tad nu, viņi kaut kādu laukumiņu tai savā pagalmā atbrīvo, un tad viņi jūtās, ka nu, es kaut ko esmu izdarījis. Ja tu neesi vērīgs un nezini, ko darīt saulaicīgi, ja tu nemāki izbalansēt attiecības ar cilvēkiem saulaicīgi, tad tu nonāksi neizbēgam līdz tam punktam, kurā būs grūti, pilnīgi visiem, un kur faktiski tu rīkosies aiz izmisumu. Mēs mēģināsim atrast instrumentus, ar kuru palīdzību mēs varam nenonākt līdz brīdim, kad jau visi vaģi lūst un man ir vienkārši par smagu. Bet mēs mēģināsim saprast, kā tas veidojās un kāpēc, un ko mēs varam saulaicīgi darīt ar to, lai tas būtu savādāk. Labi, draugi, mēs uztaisīsim nelielu šādu klusuma brīdi. Mans aicinājums ir patiešām šobrīd palaist visu vaļā jautājumus, jums būs iespēja uzdot vēl pēc mirkļa. Mēs šobrīd mēģināsim vispirms atrast paši savu centru, savu punktu, kurā mēs esam. Jā, mīļa draugi, paldies par šo mirkli. Kā jau jūs to daudz esat ievērojuši, tad meditācija ir tāda īpatnēja lieta, ka tad, kad mēs sākam meditēt, tad mums sāk kaut kas ļoti traucēt. Un kādreiz cilvēki nobīstās no tā, no kaut kādām sajūtām, kas viņus pārņem meditācijas laikā, un viņi domā, varbūt tas nav priekš manis, jo es baidos par kaut ko. Vai man ir kaut kāda sāpīga sajūta kaut kur, un tad varbūt es to nevaru darīt.
Bet tas svarīgais ir tas, ka meditācija paceļ tikai apziņā to, kas mūsos jau ir. Un tajā mierā un klusumā mēs pēkšņi ļoti spilgti sajūtam kaut kādas lietas mūsu ķermenī, un tad mēs uz viņām reaģējam. Un tad mums sāk vilkt un kniest un viss pārējais traucēt. Kāpēc es to stāstu? Tāpēc, ka tad, kad mēs kļūstam redzīgi, iepratī jautājumam par varu, par attiecībām un līdzsvariem mūsu dzīvē, mēs pirmajā brīdī kļūstam nelaimīgi. Jo mēs sākam apzināties tā pa īstam, cik ļoti lielā mērā tas mūs skar. Un no tā es gribētu brīdināt, draugi, jo, jūs saprotat, tas ir tā, ka tu ieraugi kaut ko, un tad tu pēkšņi saproti, bet tas taču ir tik netaisni. Bet tiešām, nu, tas, kā tu ar mani runā, nevis ko tu runā, bet kā tu ar mani runā, pēc definīcijas paredz, ka tu neredzi mani kā līdzvērtīgu cilvēku. Un tā ir problēma. Un mēs strīdamies par kaķu barību, ko es vienmēr pieminu, ja? Mēs strīdamies par kaut kādiem, it kā kaut kādiem jautājumiem. Bet mēs vienkārši cīnamies, kurš te ir galvenais. Un to kaķu barību varētu aizstāt ar jebkuru citu tēmu, un mēs tāpat nesaprastos. Mēs, kas stāsti par to, ka mēs nejūtamies sadzirdēt un novērtēt kā līdzvērtīgi cilvēki. Un tāpēc tas galvenais ir, kad mēs sākam par attiecībām un robežām runāt, ir neizdarīt galveno kļūdu, aiziet mājās un tagad... Nu, tad izpirkt visus tos sakrātos kuponus, kas mums ir, vai ne, jo es beidzot esmu nolēmis lietas sakārtot. Tā vienkāršā iemesla tiek, ka mēs nevaram to noturēt. Mēs varam uztaisīt cīņu. Mēs varam tai cīņā pat arī enerģiski darbojoties uzvarēt. Bet mēs nevaram uzvarēt karu. Jo karš prasa daudz savādāk attieksmi. Nu labi, bet varbūt ir kādi jautājumi, un es tiešām no visas sirds respektēju, ka kādam jāskien droši. Jā. Jā, vai es jūtos, nē, es teicu, vai es jūtos brīvs, un vai es spēju būt brīvs. Nē. Es teiktu, ka tās ir divas dažādas lietas. Es biju domājis tā, ka justies brīvam, tas nozīmē justies, ka mani respektē. Tas nozīmē dzīvot ar šo sajūtu, ka kādā ziņā es patiešām jūtos labi. Bet spēt būt brīvam, tas manā izpratnē nozīmē kaut ko maķinīt citu. Un tas manā izpratnē nozīmē to, ka es... Nu, kā lai pasaka, nevis es jūtos brīvs, bet es esmu spējīgs samierināties, kas būs, starp citu, viena no galvenajām tēmām, par ko mums būs jāparunā. Es esmu spējīgs samierināties ar to, piemēram, ka tad, kad es attiecībās ar kādu cilvēku sākšu prasīt vai sāku prasīt, lai mani respektē kā līdzvērtīgu cilvēku, ka tas var nozīmēt, ka tas cilvēks teiks, tādas attiecības man ar tevi nevajag. Un ja tanī brīdī es nebūšu spējīgs būt brīvs, šis viss ir kaķim zem astes. Tāpēc, ka mani pārņems panika, kā tad es bez tā cilvēka, kā tad tā man tagad tiešām pametīs, viņš tagad ar mani sadusmojās, ka es viņam pateicu, ka tu man necieni, viņš ar mani nerunā, un viss, un es nevaru to izturēt. Un tas ir dažādas lietas, pie tam kādreiz cilvēki jūtās ļoti brīvi, un viņi pat var nesaprast. Interesantā kārtā, tas ir vistrakākais, par to rakst piemēram Michels Foucault, viens no izciliem varas tieši filozofiem, kas runā par varas mehānismiem. Viņš, piemēram, saka, visbriesmīgākā vara ir tā, kuru tu neapzinies. Tad jau, kad tu sāc apzināties, ka ar tevi manipulē, tu jau esi ceļā uz brīvību. Vai ne? Un tāpēc kādreiz cilvēks saka, nē, es jūtos ļoti komfortabli. Bet tik līdz tas otrs uzrūts, tur vienkārši mēs iztekam kā tāds dīķis. Tāpēc, ka mēs vienkārši nezinām, ko darīt. Un šis ir veids, kā mūs noķer. Visbiežāk. Kā? Kā? Un mēs sākam domāt, un mēs bažījamies. Un šo mēs, starp citu aizejot visam priekšā, mēs ņemam no savas bērnības.
Jo bērnībā tā tiešām bija, ja vecāki mūs neaprūpēs, ja mums ir 4 gadi, tad mums ir cauri. Mēs vārdu būtiskā nozīmē esam pakļauti eksistenciālajai krīzei, eksistenciālajai iznīcībai. Un mēs izaugam fiziski lieli, bet savā attieksmē pret dažiem cilvēkiem mēs saglabājam šo sajūtu, ka ja man viņa nebūs vai ja man viņš būs uz mani dusmīgs, tad manis nav. Tad es aiziešu bojā. Ja es šo darbu pazaudēšu, es aiziešu bojā. Tik līdz jūs šādi sākat domāt, es jums garantēju, ka jūs apkraus ar darba aprakstā neparedzētām lietām. Priekšnieks vai kolēģi. Tāpēc, ka jūs jutīs, ka jūs nespējat būt brīvi. Labi. Kas vēl var būt? Es domāju, mēs varam kādas minūtītes veltīt orientējoši līdz 20 pāri, varbūt pusē pat. Droši. Jā, te divi veseli, bet sāksim to. Jā. Es cenšos pieņemt cilvēku stāvīšanu, man nesanāk. Tas, ka jūs cenšaties pieņemt tādu, kādu viņi ir? Nē, pats par sevi tas neko nepasaka par jūsu robežām. Tas patiesībā pasaka iespējams to, ka pats par sevi šī frāze ir ļoti laba frāze. Pieņemt cilvēkus tādus, kādi viņi ir. Tagad klausieties, kas man liekas ir ļoti svarīgi. Nozīmē saprast, ka ar dažiem cilvēkiem ir jābūt piesardzīgam. Tas nozīmē, ka ar dažiem cilvēkiem ir jābūt ļoti nepiekāpīgam un skaidram savā komunikācijā. Tas nozīmē pieņemt cilvēkus tādus, kāds viņi ir. Tas nenozīmē vienaldzību. Viss ir kārtībā. You are okay, I'm okay, viss ok. Nē, pieņemt cilvēkus tādus, kādi viņi ir, nozīmē rēķināties ar to, ka cilvēki ir dažādi. Un tiešām pieņemt to, ka viņi ir dažādi. Līdz ar to nejauksim kopā. Līdz ar to tas jautājums ir par nākamo soli. Pieņemt to, ka viņi ir dažādi, tas ir ok. Jautājums ir, vai tas priekš jums nozīmē to, ka jūs vienkārši ejat prom no visa? Tiklīdz jums kaut kas, es nesaku jums, bet idejas, ja tiklīdz kaut kas nepatīk, es vienkārši novēršos, es meklēju citus cilvēkus. Starp citu, viena stratēģija, ja, ka teiksim, es vienkārši nekaroju, es vienkārši izvairos no visiem kariem. Bet varbūt, ka jūs pieņemat to, kāda viņi ir, un jūs mēģinat ar šiem cilvēkiem runāt, un tas būs ļoti bieži vien sarežģīti. Jo galvenā lieta ir tā, ka mēs paši, neesam līdzsvaroti un vainu lienam apakšā un tēlojam upurus vai atkal uzmetamies pa kaut kādiem spēcīgākiem un diktējam savus noteikumus, vai atkal otrā pusē tas tāpat notiek. Un cilvēki tēlo upurus tāpēc, lai manipulētu ar mums un savukārt uzmetās pa kaut kādiem kungiem, kur viņiem galīgi nevajadzētu tādiem būt. Tā galvenā māksla ir pieņemt to cilvēku, bet viņu arī spēt konfrontēt. Un vēl svarīgākā lieta ir, kas ir atkal vesels atsevišķi temats interesants, piemēram, spēt saprast, kad ir vērts karot un kad nē. Nu, valstu gadījumā ir tā, ja tavs kaimiņš nāk iekšā tankiem, nekarot nozīmē zināmas konsekvences. Bet, jūs saprotat ideju, ja ir valstis, divas valstis, kur nepārtraukti notiek karsta kara darbības starp viņām uz robežas, viņi notur robežas, bet tā ir vienkārši nepārtraukta resursu, cilvēku, naudas, spēku, nervu, visa pārējā sadedzināšana. Tad, lūk, cilvēciskās attiecībās var gadīties tā, ka ir tādi cilvēki, ar kuriem kopā palikt pa zeltu, ja, respektīvi saglabāt sevi, varētu nozīmēt nepārtrauktus ieguldījumus. Un tad es teiktu, ka varbūt ir vērts pārdomāt. Un teikt, klausies, ja ir tā, ka katreiz, kā mēs sarunājamies, mēs beidzam ar katastrofu, ka varbūt mums ir jāizdara zināmas secinājumi. Jo jūs izdarītu, protams, kļūdu, ja jūs iedomātos, ka jūs izmainīsiet to cilvēku, tāpēc, ka tas cilvēks var izmainīties, viņš var izmainīties, bet tiklīdz jūs gribēsiet viņu izmainīt. Tā jūs palienat apakšā zem tā, ka jūs esat atkarīgs no tā, ko tas cilvēks dara. Un tas ir uzreiz disbalans. Tā kā es teiktu, ka vajag pieņemt cilvēkus tādi, kādi viņi ir, un ar viņiem tādiem mēģināt veidot godīgas attiecības. Ja jūs, bet saprotiet, kas ir alternatīva? Neveidot godīgas attiecības, respektīvi varas aspektu ignorēt, ļaut viņiem uzkundzēties, ļaut viņiem uzkārties mums uz kakla, lai tikai saglabātu attiecības.
un būt nelaimīgiem no tā, ka tās attiecības nav tādas, kādas mēs viņus gribam. Vai otrs variants ir mēģināt nostāties uz skaidru laukumu un saprast, kas te īstenībā notiek, bet riskēt ar to, ka viņi novēršas. Un šie abi divi aspekti ir jāsabalansē vienmēr. Jā, bet tu gribēji. Jā. Ļoti labs jautājums. Kāds ir mans pienākums iepretī dažādiem cilvēkiem? Es jums atbildētu mazliet izvairīgi un teiktu tā, ka tas svarīgais jautājums ir, ka jūs esat aizdomājies par šo jautājumu, proti, ka jūs meklējat priekš sevis iekšēju skaidru atbildi. Kas tad ir jūsu pienākums? Jo vislielākā problēma ir tā, ka ir pienākums vienkārši ar lielo burtu, kuram nav nekādu robežu. Un tad ir lielas ziepes, tāpēc, ka pirmkārt tas nav veselīgi, un otrkārt tas gandrīz vienmēr tiks izmantots. Atkal nevar būt apzināti, pat vienkārši kaut kā ļoti organiski. Man atbilde būtu tāda, mans pienākums ir dzirdēt otru cilvēku. Mans pienākums ir izvērtēt savas iespējas atsaukties viņa lūgumam vai aicinājumam. Un mans pienākums obligāti palīdzēt varētu būt tikai ļoti kritiskajā situācijā, kur es objektīvi saprotu, nav nekāda veida, kā viņš pats varētu tikt galā situāciju, nav neviena cita, kam viņš varētu lūgt palīdzību, un patiesībā, jā, nav arī iespējams, kas ir ļoti svarīgi, izvairīties no paša lūguma. Respektīvi, tas lūgums ir esenciāls. Nevis vienkārši atnes man jaunu puķi. Vai ne? Nu tā. Un tu esi vienīgais, kas man var atnest jaunu puķi. Nu skaidrs, jā. Savot, visi trīs šie komponenti. Un tas nozīmē, ka es mācos ar šo, atkal jūs saprotat, man zvana it kā stāsts pa puķis vešanu, bet man ir jānotiek tam procesam. Un ja viņš mūsos nekorekti notiek, tad mēs nezinām, kā rēģēt. Tāpēc man atbildi uz pienākums ir tāds ļoti, ļoti tāds vārds, kas ļoti prasa mūsu apzinātu iedziļināšanos tajā, kas ir un kas nav. Un pats galvenais ir būtu runāt ar šiem cilvēkiem. Un saprast, ka mums nav visumā jāuzņemas atbildība ne par viena cita cilvēka dzīvi. Un tas skan, es saku, tā baigi vēsi kaut kā tā, ārprāts, saprotat, kā tad ar to mīlestību, vai ne, kā tad tur Jēzus saka, tur nesiet cita nastas un tā tālāk un tā prājām. Un mēs kā kristieši, esam tādās bieži vien ļoti īpaši tādās kaut kādās tādās komplicētās attiecībās ar šiem varas jautājumiem. Bet īstenībā pienākums vēlreiz ir izvērtēt savas iespējas rēģēt, palīdzēt, un man nav pienākuma palīdzēt tur, kur es to nevaru, tur, kur tas nav absolūti nepieciešams, un tur, kur es īstenībā to negribu. Jā. Tā kā tas, ka es esmu kādam cilvēkam bērns, nedod viņam kontroli 100% par manu dzīvi. Viņš varbūt tā gribētu. Un cilvēki teiks, bet kā, bet es tevi izaudzināju, kā tu vari man neklausīt? Nu, tu esi parādā man. Bet tad tādos gadījumos piedodiet, ka es tā mazliet jūs rīdu, ja? Bet es teiktu, ka mums ir jāatcerās, ka arī mūsu vecākiem bija vecāki. Un ka īstenībā to, ko viņi ieguldīja mūsos, tikpat labi mēs varētu teikt, viņu vecāki ieguldīja vispirms viņu. Tāpēc šis te pārnesums, ka es par tevi rūpējos, tā tad tev jārūpējās par mani vecumdienās, ir nekorekts. Ziniet, kas ir jādara? Tāpat kā tu rūpējies par mani, kad es biju bērns, tā man ir jārūpējās par maniem bērniem. Nevis vienas paudzes laikā jāuztais nulle. Tā īstenībā iet uz priekšu no paudzes paudzē. Ja? Ar to es nedodu jums tagad privilēģiju tagad vienkārši, vai ne, tur uzvesties briesmīgi iepretī saviem vecākiem. Bet es jums saku, ka godāt savus vecākus nenozīmē viņiem obligāti klausīt visos jautājumos,
bet tas nozīmē ar viņiem runāt. Jā, tas nozīmē viņus respektēt, ka viņiem ir jābūt pieejai pie mums, ka mēs esam spējīgi vispār un griboši viņos klausīties. Bet tas, kā mēs uz to reaģējam, bieži vien var būt, ka mēs arī meklējam citus risinājumus un sakam arī kādreiz nē. Tā ir tā lielā problēma. Ne? Mēs visi iemācāmies ātri pateikt nē, lai gan nemaz netik ļoti ātri. Bet jā, kā to robežu atkal noturēt, tas ir ļoti svarīgs jautājums. Saprotu, ka es šokēju dažas, bet nu... Ko lai dara? Ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka vara vienmēr ir šokējoša. Viņa vienmēr sanaido. Pieminat manus vārdus. Mēs varam runāt par to, kā Jēzus mīl visus cilvēkus, vai ne? Nav problēma. Mēs runājam par to, ka vienkārši Jēzus mīl visus cilvēkus. Bet šiem mēs neļausim darīt to, ko daram tikai mēs. Pamēģiniet aizstāvēt to. O, kādas būs emocijas? Kādi tik lieli saukļi netiks piesaukt? Tāpēc, ka vara tiek aizskarta. Robežas tiek aizskatas. Un tāpēc, jā, tas vienmēr ir tā, ka tas tā satrūcina. Un tad mums ir no Jēzus mazliet jāmācās, ka viņš izaicināja varu. Viņš nebija vardarbīgs, viņš nebija ļauns, bet viņš teica, tas nav pareizi, ko jūs sakat. Tas nav pareizi, ko jūs darat. Un cilvēki neteica, vai cik labi, ka tu man pateici to, jā, mēs tagad darīsim super, Jēzu, tu mums visi pareizi iemācīja. Viņš teica, sit in krustā, kas tas ir? Lūk, kas ir normālā cilvēka attieksme. Viņi negrib pārmaiņas, jo kurš tad grib no savas varas teikties? Arī tai skaitā ļoti slimīgas varas, kaut kāds kontrolējošas varas, kur es realizēju savas nepiepildītas lietas. Jā. Jā. Es saprotu jūs. Sāksim ar to, kad es teiktu tā, ka līdzatkarība un šie lielie vārdi, viņi, nu, jā, nu, es domāju, mēs varbūt varētu būt samērā vienoti, ka pārvērsties par šantāžistu jebkurās attiecībās, kur beigu beigās jebkas, kas man nepatīk, noslēdzas ar teikumu, ja tu tā darīsi vai nedarīsi, tad cauri ir ar mums. Es eju vienkārši prom. Nu, droši vien nevajadzētu. Tā vienkāršā iemesla dēļ, kad rezultātā mēs dzīvē paliksim vieni paši. Bet attiecībās par līdzatkarību nav labas ātras atbildes. Pirmkārt, jums ir pilnīga taisnība, ka tas svarīgais ir par šīm tēmām spēt runāt, spēt ilgstoši runāt. Bet to jau mēs vispār darām. Bet tas, kas ir svarīgais, ir, nu, es jums vienīgais, ko es jums tā globāli varu mēģināt ieteikt, ir viena lieta. Proti, man to savā laikā tādā mazliet smieklīgā veidā nācās saskaties pilnīgi citā situācijā, kur viens cilvēks uzdeva otram jautājumu, cik laika jums vajadzēs, lai jūs noprogrammētu šo projektu. Finālā cilvēki teica, mēs tur īsti nezinām, cik laiku mums vajadzēs, lai mēs viņu pabeigtu, vai ne, mēs nevaram atbildēt ar šo jautājumu. Un tad sekoja nākamais jautājums, kas viņa, manuprāt, ļoti pareizs. Viņš jautāja, cik ilgu laiku jums vajadzēs, lai jūs izdomātu, cik ilgā laikā jūs to varēsiet izdarīt. Respektīvi, ka jūs mēģināt neatstāt jautājumu jābūtības formā, bet tā esat kaut kādus pieturas punktus. Un tad jūs pārunājat šos pieturas punktus. Es labi saprotu, ka tu nevar izmainīt savu rīcību momentā. Es to labi saprotu. Es gribu zināt, vai pirmkārt, vai tu redzi, ka tā ir problēma. Ja cilvēks saka, ka viņš neredz, ka tā ir problēma, viss problēma ir manī,
man ir liels problēmas. Man ir liels problēmas, jo man ir jāsaprot, ka te ir viens cilvēks, kurš kaut kādu iemeslu dēļ izmanto to, ka manas attiecības ar viņu man būs tik svarīgas, ka es būšu gatavs pieņemt visu, kas tur ir. Man ir jābūt, diemžēl, gatavam konfrontēties ar to, man ir jāmeditē, lai es saprastu, ka es esmu es un ka es drīkstu konfrontēt šo lietu. Tātad, respektīvi, vai tas cilvēks saprot? Ja viņš saprot, ka jā, viņš saka, jā, es saprotu, ka tā ir problēma, dod man laiku, dod man laiku. Labi, tieši tā. Super, mēs pieķeramies pie šī punkta. Mēs mēģinām saprast, kas tad būs laika termiņš. Un mēs mēģinām saprast, ko tu šajā laikā darīsi. Es negribu to kontrolēt, es ļauju tev izvēlēties. Tu vari man pateikt, vai tu iesi uz terapiju, vai tu iesi pie daktera, vai tu... Ko tu darīsi? Jo es zinu to, ka ja tu neko nedarīsi, tu darīsi tāpat kā līdz šim. Tas ir pilnīgi skaidrs. Un tā saruna būs ļoti nepatīkama, ļoti nepatīkama. Bet tas, ko jūs darīsiet, jūs vienkārši mēģināsiet kā tāds zāģis likt iekšā kaut kādus pieturas punktus. Un tad jūs varēsiet, draugi, objektīvi redzēt, nu, ja jūs mīlat to cilvēku, nu, tad padomājiet, protams, viņa vietā padomājiet, ko jūs varētu, ko jūs no sevis gaidīt, ja mums tā problēma būtu, ja? Ko jūs spētu izdarīt, kādos termiņos jūs spētu izdarīt, un tā tālāk. Tā. Bet, piemēram, līdzatkarības gadījumā, terapija. Tik ilgi, kamēr tu regulāri iesi uz terapiju, Mēs varam runāt par to, ka es paciešos, es panesu, es piedodu, es dodu tev laiku. Bet ja tu gribi, lai es vienkārši ļauju tev savu dzīvi gremdēt, tad man atbilde ir nē. Vai nu tu ies uz terapiju un tos dvieļus kārsi normāli, vai arī nebūs labi. Nē. Es saprotu jūs. Bet jūs jau ļoti pareizi faktiski norādat. Situācijas ir ļoti dažādas. Un, piemēram, paklausieties. Nu, var jau gadīties arī tā, ka kaut kādas lietas tajā cilvēkā jums ir jāmācās pieņemt. Skaidrs? Vienīgais, ko es šeit šovakar kā tāds papagailis gribētu atkārtot ir, ka tam ir jānotiek apzinātā, redzamā, ja tā drīkst teikt, veidā. Proti, ka kā lai pasaka, nu, ka jūs nedarat to, kas ir vislielākā kļūda. Proti, paciesties, gaidīt, ka labāk būs. Lūk, tā ir pamat problēma, jo jums tas cilvēks kāpj pāri. Lūk, jūs gribat savu dzīvi veidot šādi, tas otrs cilvēks nepieņem to, viņš kaut kādā ziņā jums traucē to darīt. Vai nu jūs izgriežat ārā un sakat, ok, es esmu gatavs atteikties no tās lietas, labi, es tur, teiksim, ļauju tev tur darīt to, ko tu gribi, skaidrs. Bet tad ziniet, ko jūs darat. Jūs vienkārši viņam atdevāt kontroli nedaudz par savu dzīvi, kas ir pilnīgi normāli. Bet izdariet to apzināt. Un jūs galvenais indikātors būs, ka jūs mācīsieties ar laiku vairs par to necepties, jo tā ir viņa lieta un jūs esat atradusi piepildījumu kaut kur citur. Super. Ja jūs par to cepaties, Tas nozīmē, ka jūs negribat atdot to robežu. Un tas ir iemesls par to runāt. Tas ir iemesls par to runāt. Un cilvēki, dzīve, draugi, sastāv no sīkumiem. Dzīve sastāv no sīkumiem. Un labi viens sīkums, viena marciņa, viena uzlīmīta. Otrs sīkums, otra uzlīmīta. Ja? Tas tā ir. Viss. Neviens neizšķirās. Nu, nē, nu tā nav, ka neviens, bet nu, reti, kurš izšķirās vienas lietas dēļ. Nu, mēs gadīties, bet parasti izšķirās, tāpēc, ka vienkārši ir līdz klakam. Tāpēc, ka vienkārši, nu, nekur vairs neredz neko. Ja? Un tas ir tāpēc, ka es atdevu, bet es jau arī neatdevu, saprot? Es jau tā kā teicu, labi, bet īstenībā es vienalga gaidu, ka tu to darīsi, ja? Un finālā ir tā, ka es beigās esmu iespies turi, un es saku, tu ko, pa cilvēku man neuzskata? Un tad es parādu pa pilnu programmu, ko es par tev domāju. Vai ne? Tā kā vienkārši jautājums ir par to, kā es sacīju, vērību. Visu var izdarīt, visu var izrunāt, bet to vajag darīt, ja tā drīkst teikt. Labi, mīļie draugi, paldies jums par šo vakaru un gan jau tiksimies.